Re, viss ēters ir te! Šorīt augstāks laiks ir valsts austrumos, tur gaisa temperatūra joprojām svērstās ap -4, -6 grādiem, nedaudz siltāks valsts rietumu un centrālajā daļā. Un valsts austrumos šorīt arī izveidojies aplidojums tādēļ autovadītājiem, tā arī gājējiem ir jābūt īpaši uzmanīgiem. Pūš lēns līdz mērens dienvidu austrumu vējš un gaisa temperatūra šodien arī dienas laikā austrumos pieturēsies zem 0 grādiem. Valsts rietumos vietām piekrastē ap 0 grādiem, bet valsts rietumos arī citvietā tad -1, -2 grādi, līdzīgi arī vidienē. Un arī šodien dienas laikā tātad vairāk nokrišņu gaidām valsts austrumos. Rīgā sniga naktī, bet arī dienas laikā pakādēji sniega pārslē nokritīs, gaisa temperatūra svārstīsies ap -1, -3 grādiem. Un tālākās dienas Latvijā arī būs nokrišņiem bagātas, jo šajā nedēļā pie mums dominēs ciklonu darbība. Līdz ar to sagaidīsim gan sniegu, gan arī slapju sniegu, vietām piekrastē iespējams arī lietus. Gaisa temperatūra naktī uz otru dienu -2, -8 grādi, un šī būs viena no augstākajām šīs nedēļas naktīm. Bet arī darbnedēļas izskaņā, tātad termometrs tabiņš daudz pazemināsies. Dienā +2, -3 grādi, bet trešdien naktī +1, -4 grādi, savukārt dienā -3, +3 grādi. Un šī brīža prognoze liecina, ka nākamā nedēļa kopumā būs nokrišņiem bagāta un sniega segas biezums palielināsies par vairākiem centimetriem. Tādēļ noteikti aicināšu sekot līdzi kā laikapstākļu informācijai, tā arī informācijai par aktuālajiem brīdiem.